Kaut arī notikušā apstākļa arvien ir miglā tīti, daudzi avoti vēsta, kas saziņas ierīču pēkšņā sprākšana bijusi Izraēlas izlūkdienestu koordinēta operācija. Izskanējis, ka pirms ierīces šogad importētas Libānā, tās ar sprākstēlām varētu būt aprīkojusi Izraēlas spiegu aģentūra Mossad. Sociālajos medijos izplatītajos video redzams sprādziena brīdis. Cietušie ir gan Hizbullā biedri, gan cilvēki, kas viņiem atradušies blakus. Neviens publiski nesaka, kas aiz tā stāv, bet Izraēlai noteikti ir zināšanas, lai kaut ko tādu paveiktu. Tās Mossad spieģentūra ir pazīstama ar drosmīgām operācijām aiz ienaidnieku līnijām. Tā ir spēcīgas izlūkošanas iespējas, kā arī tehnoloģiskās iespējas. Jau tā nokaitētajā situācijā ieraud arī Taivāna un Ungārija. New York Times sākotnēji ziņoja, ka uzbrukumā izmantoti Taivānas firmas Golda Polo Pagera modeļi. Ziņoaģentūra Reuters vēsta, ka Hizbullā šogad pasūtīja 5000 šādu ierīču. Taivānas uzņēmums noliedz jebkādu saistību ar uzbrukumu un apgalvo, ka pēc tā izsniegtas licences Pagerus ražojas Ungārijā reģistrēts uzņēmums. Mēs viņiem licencējam sava uzņēmuma preču zīmi. Un sprādzienā izmantotie produkti nav mūsu produkti. Budapeštā atrodamās uzņēmuma telpas pēc skata daudz neatšķiras no blakus esošajām dzīvojamajām mājām. Mēs esam pārbaudījuši viņu biroju. Tas atrodas nelielā dzīvojamajā rajonā, tur nav acīmredzamu darbinieku. Šķiet, ka šī ir sava veida čaulas kompānija, fasāde, sarežģītai spiegu operācijai. For a sophisticated spy operation. Aicinām sasaukt Nacionālās drošības komitejas ārkārtas sēdi, jo Ungārija vēl nepieredzētā veidā ir iesaistīta terorismā. Izskanējuši pagaidām neapstiprināti ziņojumi, ka sprādzieni sākotnēji plānoti kā pārsteiguma uzbrukums, ar kuru Izraela vēlējusies sākt plašāku ofensīvu pret Hizbullā. Tā, atsaucoties uz vairākiem avotiem, norada Times of Israel. Izskanējis, ka Izraela šo sarežģīto operāciju īstenojusi tieši vakar, jo pastāvējušas bažas, ka Hizbullā drīzumā varētu atklāt, ka ar ierīcēm ir manipulēts. Paula Koškina, Latvijas televīzija.